Re, viss ēters ir te! Un neilgi pirms panorāmas mums izdevās sazināties ar Kristu Ancānu, vienu no latviešu brīvprātīgajiem karavīriem Ukrainas armijā. Kā viņš saka, ja tiks līdz Hersonai, vakarā pieminēs kritušos un atzīmēs Lāčplēša dienu. Svētku noskaņojumu mums nav, tāpēc, kad karš ir kā karš, tā ir tā kā ikdiena, un mēs pat īsti nezinām, kas pa dienu ir. Pirmdiena, otrdiena, trešdiena vai svētdiena, katra diena ir viens un tas pats ir katru dienu. Es esmu kopš 3. Marta jau Ukrainā. No sākuma bija grūti, bija kamēr pierot pie tā visa, bet nu jau ir 7, ja ne 8 mēneši pagājuši, un tā jau ir kā ikdiena. No sākuma bija grūti, bet lēnām gan NATO, gan visa pasaule mums palīdz, gan ar ekipējumu, gan ar ieročiem, un mēs cenšamies tuvoties tam līmenim, kādā ir sagatavota NATO armija. No psiholoģiskā viedokļa, ņemot vērā to, ka mēs esam internacionālais leģions, ir pagrūti, tāpēc, ka cilvēki ir no visādām dažādām valstīm, un katrs ir karojis pa savam, kam ir pieredze, kam nav pieredze, un psiholoģiski un rakstura atšķirības. Bet, nu, ar visu to tiekam galā pagaidām. Ir kāds, kas aizbrauc, ir kāds, kas atbrauc. Šodien ir viens puisis no Latvijas atbraucis jau, nu, teiksim tā, kopā varētu būt kādi 8-9 gabali mēs esam. Šobrīd mēs ejam iekšā Hersonā. Jau, un šodien vakarā līdz vakaram vajadzētu būt, ka mēs esam pilnībā kreiso krastu pārņēmuši, bet ir ļoti sarežģīti tas, ka krievi ir atstājuši ļoti daudz nomīnējuši mājas un tā tālāk. Ļoti, ļoti uzmanīgi tas viss jādara. Bet, nu, ceram, ka līdz vakaram varēsim Hersonā pieminēt arī Lāčplēša dienu. Vislielākie sveicieni Lāčplēša dienā Latvijai. No sirds visiem visu labāko vēlu. Un neaizmirstat, kad Ukrainā, jo karš ir joprojām, nepierodat pie tā, es ceru tiešām uz lielu palīdzību, joprojām kāda no Latvijas visu laiku nāk no dažādām organizācijām. Tā palīdzība mums joprojām ir nepieciešama visu laiku, bet neaizmirstat, ka Ukrainā joprojām ir karš, nepierodat pie tā.